Uguns nelēme piemeklējusi Madonas novadošu pēc pagasta Alņu mājas. No Krāsniņas vēja izpūsta dzirkstele aizdedzinājusi garāžu, kas līdz ar visu tajā esošo tehniku un darbarīkiem nodegusi līdz pat pamatiem. Novakarē, kad izcēlies ugunsgrēks, saime bijusi mājās, taču sākotnēji nelēme nav pamanījuši, jo tobrīd piesēduši uz mirkli pirms vakara soļa saimniecībā, kur audzē gaļas lielopus un cūkas. Kamēr istabā kafiju dzēru un meiteni iet ārā šūpoties un viss jau dūmos pagalms. Un bija tā, ka vairs pa tām durvīm vairs netieku iekšā praktiski, tur bija liesmas bija priekšā. Un tā arī bija, tad jau pirmā prātā vairs ko glābt lopiņus. Tad tur vairs nelauzos tajā degošajā garāžā glābām lopiņus. Ugunsdzēsēji nebija atbraukuši, bet kaimiņi jau bija palīgā un darīja, ko varēja. Un viņi arī palīdzēja. Kūts piebūvīti saglāb. Lai arī stiprā vēja pārnestās liesmas pamatīgi nopostījušas kūtiņas jumtu un griestus, saimnieki pateicas kaimiņiem par nosargāto māju un otru saimniecības ēku, kur šobrīd kaut šaurībā, bet tomēr zem jumta var izmitināt visas ar viņu palīdzību izglābtās cūkas. Bez kaimiņiem būtu, tad nezinu, gan jau būtu otra kūtiņa aizgājusi un vairs nebūtu, kur tās cūkas salikt. Tagad vēl šķūnītī kūtiņā salikā un tie kaut kā jau izgrozīsimies. Kad tik nenāk mīnus. Mīnusi lieli, tā jau neko. Tā jau līdz pavasarim siltāks laiks būs tad jau. Lai arī sākotnēji lielākais materiālais zaudējums šķita nodegusī ēka un sadegusī automašīna, kuras kredīts maksājums vēl 3 gadu garumā, uzskaitot tehniku un saimniecības lietas, kas atradās garāžā, paveras pavisam citāina. Beigās jau, kad instrumenti sarēķina, tad vairs tas auto liekas jau tāds mazsvarīgāks. Jo tie instrumenti bija vērtīgāki gandrīz, un tagad, ka mājās nav tev neviena tā atslēga un skrūgriežņu vairs nav mājā, tad tas auto paliek otrajā plānā. Ugunsliesmās sadeguši kompresori, ģeneratori, zāles smalcinātājs, zemniekam tik nepieciešamās lauksaimniecības tehnikas rezerves daļas un viss, kas laikus bija sarūpēts jau pavasara sējai. Taču emocionāli visgrūtāk šobrīd ir māča dēlam Nīlam, kam ugunsliesmas nopostījušas sapni par savu autokrāsotavu. Likās jau, ka jau bija potenciāls un jau pilnīgi kāds draugs paziņa jau bija tā kā rindā pieteicies. Pirms nepilna mēneša biju nopircis pašas pēdējās lietas, kas nepieciešamas, un tad šeit arī viņas visas sadeg. Nīla izloloto biznesa ideju kā perspektīvu novērtējusi arī Madonas noda pašvaldība konkursa kārtībā piešķirot daļu nepieciešamā finansējuma. Madonu par labāk ietvaros tika man piešķirti nepilni 2000, lai iegādātos šīs iekārtas. Un vot tagad arī nevar saprast, ko darīt, kā atrisināt šo problēmu, bet viss ir pazudis un nav vairāk. Šobrīd nesniedzot sīkākus komentārus, pašvaldībā sola konkrēto gadījumu risināt, jo tuvākajās dienās Nīlam jau sniedzamas pirmās atskaites par paveikto. Tikmēr jaunietis, nenolaižot rokas nelaimes priekšā, cer uz sabiedrības atbalstu un sava sapņa piepildījumu. Ar apkārtējo cilvēku palīdzību var arī visu iesākt to turpināt. Kaut vai netik augstā līmenī, bet vismaz turpināt darīt to, kas patīk. Ziņa par ugunsgrēku izskanējusi arī sociālajos tīklos. Lielu paldies Iesaliņa teica ikvienam, kas nesautīgi steidzies viņiem palīgā. No aizkrauklis puses atskanējis zvans par iespēju atdāvināt skrūves. Valmierieši sola mazlietotu šīferi jumta remontam. Kāds negaidot atved dēļus, cits noziedo kādu eiro, bet pagasta pārvalde sola darba spēku grūvešu novākšanai. Lai arī Alņu mājās rasts ar problēmām un darbiem pašiem tik galā, šī ir tā reize, kad redzot notikušo, negaidot lūgumu varam iespēju robežās tomēr steigties palīgā.